strādāt no viena gala līdz otram. Tad tie pļaviņi jau tā kā no šīs puses tu viņi varēja redzēt to kalni, es viņi gribu pretēt, viņš tevi redzām kalni. Kā es tevi šveiks lāk. Vairāk pilni. Tad tu sāc tā pildīt, tad mums tev. Katru bildi nevajag. Diezgan ātri, jo ilgi viņi nevajag, ja tu jau netik ātri gan. Skaties, kā iznāk labi pirmā bildi, tādiem lēcieniem, jo jābūt diezgan stabilai. Jā. Ja varētu iepakusēt tādiem lēcieniem. Thank you.
tie gribi labāk iepatīt vecums? Smiltenes. Smiltenes? Jā. Tā nav tā.